Labdiena, cienėjami kolegi, šiandien ir sasaukti Daugavpils pilsētas domas ārkārtas sēde. Es kolegis deputātus aicinātu pieslēgties, lai mēs varētu tā teikt veikt deputātu klātbūtnes reģistrāciju. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tā, 8 ir. Paldies. Sākam. Pirmais darba kārtības jautājums. Es upos kundze lūdzu. Labdien, cienījamie domas deputāti. Lūdzu izskatīt domas lēmuma projektu par sadarbības līgumu noslēgšanu ar Izglītības un zinātnes ministriju par darbības programmas izaugsmu un nodarbinātība 13.1 ieguldījumu prioritātes palīdzēt veicināt ar COVID-19 pandēmiju un tas sociālajām sekām saistītas krīzes seku pārvarēšanu un sagatavoties zaļai, digitālai, noturīgai ekonomikas atveseļošanai. 13.1.2 specifiskā atbalsta mērķa atveseļošanas pasākumu izglītības un pētniecības nozarē 13.1.2.2 pasākumu izglītības iestāžu digitalizācija projektu iesniegumu atlases pirmās kārtas projekta īstenošanai, kuras rezultātā Daugavpils pašvaldības skolas 7.–9. Klašu skolēnu vajadzībām iegādāsies digitālās ierīces. Paldies. Jā, paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Nu, iet runa par planšetu, savu veidu ekrānu datoru izvietošanu skolās, ko attiecīgi izglītības ministrijas, mēs delegēsim izglītības pārvaldi, tad noslēgs sadarbības līgumu ar izglītības ministriju, cik es noprotu, tas ir steidzams jautājums, kas bija jāatrisina izglītības pārvaldē. Paldies! Vai deputātiem ir jautājumi? Debates? Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par? Paldies! Klātienē par attālināti visi klātesošie deputāti par. Vasiļokungs arī ir ieradies. Paldies! Nākošais darba kārtības jautājums. Direktoru atalgojums lūdzu Visupavas kundze. Lūdzu izskatīt domas lēmuma projektu par grozījumiem Daugavpils domas 2021. gada 23. septembra lēmumā numur 594 par Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes padotībā esošo Daugavpils pilsētas pašvaldības izglītības iestāžu direktoru vadītā mēneša darba algas līkņu apstiprināšanu, paredzot atalgojumus jaunu izveidoto skolu direktoriem. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Debates? Aicinu atbalstīt lēmuma projektu, kas būtu par? Paldies, klātienē par attālināti, visi deputāti par. Paldies. Un pārējie, cik es pabrotu, Marina, tehniskie dabas jautājumi, kuri saistīti ar iepriekšējiem Daugavas pilsētas domas pieņemtiem lēmumiem. Lūdzu. Jā. Varbūt pirms es sākšu ziņot, es kopumā norakstirošu visus jautājumus. Ja? Tātad kopumā jautājums ir 20 jautājumi par reorganizējumu izglītības iestāžu direktoru vai vadītāju par darba tiesisko attiecību izbeigšanu ar viņiem, kā ar direktoriem un vadītājiem. Pie katra domas lēmumā ir viens no divu veidu dokumentiem, vai nu līgums par vienošanos, kurš tika sastādīts starp izglītības pārvaldi kā darba devēju un direktoru, kā darba ņemēju. Informācija, kuru es iekļāvu tajā līgumā par vienošanos, ir iegūta no jaunu izveidoto izglītības iestāžu direktoriem, kuri cītīgi strādāja un veido savas vadības komandas. No 20 direktoriem un divi no šiem ir trešās vidusskolas direktors un piektās pirmskolas izglītības iestādes vadītāji, kuriem darba attiecības tiek pārtrauktas sakarā ar to, ka ir domas lēmums par iecelšanu jauno skolu direktoru amatā, un no pārējiem 18, 15 kolēģi ir pieņēmuši direktoru piedāvājumu strādāt jaunu izveidotajā komandā, un 3 nav pieņēmuši. Tātad tie, kas ir pieņēmuši, tie tiks atbrīvoti pēc darba likuma 114. Panta pušu vienošanās, un tie, kas nav, tie pēc darba likuma 109. Panta, 9. Punkta štatu samazināšana. Tā, nu, laikam... Labi, sākat. Trešais darba kārtības jautājums. Lūdzu. Tātad trešais darba kārtības jautājums. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils trešās vidusskolas direktoru. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies, klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies, nākošais.
Lūdzu, izskatīt jautājumu par Daugavpils. Lūdzu, izskatīt jautājumu par Daugavpils 9. Vidusskolas direktoru. Paldies. Cik nopratams, 9. Vidusskolas direktors paliek par vidusskolas direktora vietnieku. Jā. Paldies. Aicinu atbalstīt lēmumu. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas pirmās pirmskolas izglītības iestādes vadītājiem. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu. Direktors paliek par vidusskolas direktoru vietnieku. Kas būtu par? Klātienē par. Attālināti visi deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils 13. Vidusskolas direktoru. Direktori nav pieņēmusi jaunā direktora piedāvājumu un tāpēc darba direktori atteicās kļūt par direktora vietnieci izglītības jomā ar mēnešu algu 1803 €. Jā, paldies. Jā. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Igor Jāni. Nu, nosauciet savus balsus. Es pret. Paldies. Pret. Paldies. Nākošais darba kārtības jautājums pieņems. Nākošais darba kārtības jautājums. Lūdzu. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils 15. Vidusskolas direktoru. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Anatolijs nebalso. Nebalso. Paldies. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums. Lūdzu. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 30. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju, kur arī ir atteikusies pieņemt piedāvājumu. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt domas lēmuma projektu par Daugavpils pilsētas 28. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils 10. Vidusskolas direktoru. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils 12. Vidusskolas direktoru. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 10. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 13. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 14. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 17. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 32. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 11. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies. Klātienē par. Attālināti deputāti par. Paldies. Nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas 5. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Debates. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par.
Paldies, klātienē par attālināti deputāti par. Paldies, nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas trešās pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi, debates, aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies, klātienē par attālināti deputāti par. Paldies, nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils pilsētas septītās pirmskolas izglītības iestādes vadītāju. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi, debates, aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies, klātienē par attālināti deputāti par. Paldies, nākošais. Lūdzu izskatīt jautājumu par Daugavpils 16. Vidusskolas direktoru. Paldies, direktora plus par direktora vietnieku. Paldies, aicinu atbalstīt. Deputātiem ir jautājumi, debates, aicinu atbalstīt lēmumu projektu, kas būtu par. Paldies, klātienē par attālināti deputāti par. Igor. Nebalso? Nē, es esmu pret, ka mēs viņu atlaižam, bet saprotu, ka tas tehnisks jautājums, bet es arī pieturēšos pie tās arī deputāti savas pozīcijas. Man prieks, ka viņa arī paliek. Es pret. Es arī uzreiz balsošanas motīvu nosaucu. Paldies. Aleksejev kungs balsojas pret. Paldies. Ar attiecīgu argumentāciju. Paldies. Nākošais darba kārtības jautājums. Lūdzu izskatīt lēmuma projektu par Daugavpils 17. Vidusskolas direktoru. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi, debates, aicinu atbalstīt lēmuma projektu, kas būtu par. Paldies, klātienē par, attālināti deputāti arī par. Paldies, visi jautājumi ir izskatīti, sēdies laika. Paldies, cienējamie kolēģi par dalību. Jauku dienu.